Pēkšņi man likās, ka jāraksta dzeja. Un tieši par kaislībām mazām. Par sīku lietu gar logu skrejam. Par granti un drazām. Par smaržu, kas paliek no jaunkundas svējā. Par kaut kādiem skatieniem ciešiem. Par mirušu dzirksteli jāraksta dzeja. Par apēstiem peļu kviešiem. Par sevi arī. Par sevi visvairāk. Par sīko sev pašam doto. Par sevi starp mēnesi un sauli, tumsā un apgaismoto. Putekļi spoži, maza nepilna gaisma, atspīd un atkal klīst. Tumsa visapkārt ir tā kā rēta, milzīga rēta, kas dzīst.